Turpinam testu. Tā, kamera ir. Ir. Skaņa ir. Ok, mūziku. Strangers in the night, exchanging glances, wandering in the night. What were the chances we'd be sharing love? Es domāju, tie ir normāli. Before the night was through. Something in your eyes was so inviting, something in your smile was so exciting, something in my heart told me I must have you. Strangers in the night. Jā, un starp citu, kad es runāju, tad var dzirdēt, ka mūzika samazināta, ja, fonā. Paaugstinājās. Un samazinās. Un tādā veidā ļoti viegli kontrolēt, jo nekad mūzika nebūs par skaļu. Tajā brīdī, kad tu runā, ja mūzika paliek klusāka. Ļoti laba fīča tiešraidēm. Cabinetek audio konsolē. It's good, good. Tā, un no datora skaņa būs šāda. Ok, šitie bija labi laiki, kad bija ledus. Tik daudz aizmirsies jau, kas tik nav darīt, kur nav braukt. Labi, uzspiežam stop, un tas ir tāds ieraksts, jo es testēju Sabinetek audio konsoli, ko es nopirku, pateicoties Dominika Raids rīkotajam konkursam. Tur es vinnēju $70 kuponu ar iespēju iepirkties Sabinetek veikalā. Tā. Nu jā, un tad mēs tā kaut ko testējam un daram, un tad es domāju, to, kad uztaisīt, toreiz tieši šeit tā darījām. 3, 2, 1, aiziet. Šādi, ja? Kas tad tas mums tāds? Tā puķis bija štrāse. Šādi. Jā.
Tā, izskatās, ka video ir samontēts, jā. Bet lai mums šitā mūzika ietu šādi mums vajag. Šitās vietas. Šito pusinam. Nu, tas būs pēc tam jābūt. Un tad mēs laižam. Nu jā, viss ok. Un tad beidzās tā mūzika. Nu, principā tā jā. Un tad mēs uzliekam viņu atpakaļ, protams. Un šādi. Kas mums tev bija vajadzīgs? Kas mums bija vajadzīgs? Tā, mums vajadzēja šito te pārbaudīt, jā? Viņusim. Ok. Nē, tas nebija tas. Nu, tad tiekamies, kādā citā reizē, kad tiešveidā tiekamies. Un tagad ar labu naktī visi bērni. Kādi bērni? Kādi bērni? Pusten desmit tikai vēl vakar. Tad tiekamies kaut kad tākam video. Paldies. Oh,